4. jūlijā topošā industriālā parka teritorijā Locikos Augšdaugavas novadā tika parakstīts līgums par projekta Austrumlatvijas viedo tehnoloģiju un pētniecības centra Altop industriālā parka izveide īstenošanu. Projekta mērķis ir attīstīt nacionālās nozīmes industriālo parku un teritorijas infrastruktūru Latgales reģionā, piesaistot investorus, sekmēt darba vietu ar augstu pievienoto vērtību un uz eksportu orientētu darba vietu radīšanu, kā arī mazināt reģionālās attīstības atšķirības starp Latgales reģionu un pārējo Latvijas teritoriju. Atveseļošanās fonda finansējums sastāda vairāk nekā 17 miljonus bez PVN. Uz doto brīdi gan Latvijā, gan Daugavpilī tiek būvēts lielākais jaunais viedo tehnoloģiju parks, jauns industriālais parks, kurā ar vislielāko kvadrātmetru platību, vairāk nekā 1000 kvadrātmetru, tiks uzbūvētas jaunas platības, lai veidotu darba vietas. Gan pilsētas nākotne, gan apkārt esošās pilsētas pagastu nākotne ir jaunas darba vietas. Un mums ir absolūti jādara viss iespējamais, lai ieguldītu mūsu Latgalē un veidotu šeit tās, lai tās būtu labi apmaksātas, lai nāktu jauni investori, lai notiktu kustība, būvniecība, lai cilvēki varētu redzēt, ka notiek ļoti aktīvs darbs. Industriālais parks tiks izbūvēts Daugavpils valstspilsētas pašvaldības īpašumā esošajā teritorijā Locikos, sadarbojoties ar Augšdaugavas novada pašvaldību un SIA Naujenes pakalpojumu servis. Projektā paredzēts izbūvēt ražošanas ēku, inženierkomunikācijas, labiekārtot piegulošo teritoriju, kā arī pārbūvēt ceļus Lociki lidlauks un lidostas iela. Tas, ka valsts pilsēta ir pieder zemes gabals, arī ļoti labs un kā reize šitai projektā tas arī, teiksim, tiek realizēts. Tā kā šeit ir ne tikai Augšdaugavas, no tas visas Latgales un arī tuvāko arī Sēlijas, varbūt arī Zidzemes, jo šeit mūsu resursu Latgales vien būs par maz, lai šo piepildītu pēc tam to visu ēku. Pēc iepirkumu procedūras būvdarbiem, būvuzraudzībai un autoruzraudzībai veiksmīgas noslēgšanas un iepirkumu uzraudzības biroja pozitīva atzinuma, līgums par būvniecības darbiem noslēgts ar SIA Monum par daļēju ūdens apgādes un kanalizācijas tīklu izbūvi ar Apola D, savukārt būvuzraudzību veiks SIA Baltline Globe, bet autoruzraudzību projekta izstrādātājs SIA BM projekts. Sadarbībai noteikti jābūt ir uz apusēju vērstai, labai, produktīvai un, kā es iepriekš minēju, mums ne tieši sadarbība nav bijusi, mums ir bijusi sadarbība citā projektā pavisam nesen un pieredze rāda, kad ir ļoti patīkami strādāt Daugavpilī, jo cilvēkiem un sadarbības partneriem ir viegli atrast kopēju valodu. Projekta termiņus ievēlēsiet? Protams, mēs esam apliecinājuši ar saviem parakstiem šodien, kad ievērosim projekta termiņus un nākamajā gadā ir jāpabeidz. Altop industriālais parks nospēlēs milzīgu lomu, vai kādreizēja lidostas teritorija ies ceļu attiecībā uz lielu industriālā parka attīstību, un mēs jau runājam šobrīd ar ekonomikas ministriju par iespējamo dzelzceļa pievadu minētajai teritorijai, lai kāpinātu jaudas un veidot vēl jaunas darba vietas. Būvniecības sāksies jau tuvākajā laikā. Būvdarbu izpildes termiņš ir 16 mēneši un tie jāpabeidz līdz 2025. gada beigām. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.